gadiem mēs iepazināmies tikai dēļ tā mūsu grandiozā projekta, kas saucās Skaitām dabu. Mēs visā Latvijā gājām meklēt dabas vērtības un visiem ekspertiem bija jāiet ārā un viņiem bija vajadzīga GPS iekārta līdzi. Pavisam kopā bija aptuveni 250 iPadi. Ir mežā bijuši aizmirsti, mašīnā bijuši aizmirsti, un akās līkuši no mašīnā uz jumta un krituši zemē, bet tiešām mums servisā nebija ko darīt. Viss bija labi, viss strādāja. Pierasts no iPads, nu tad tas ir kaut kas tāds. Birojā, tur grāmatiņu palasīt, man nebūtu ienācis prātā, ka to var ņemt līdz ārā dabā. Tad mēs paskatījāmies, jā, ka pārsteidzošā kārtā viņš ir pietiekami precīzs. GPS labi parāda atrašanās vietu. Tad mēs vienkārši nolēmām viņam uzlikt aizsargu vāciņu un iet ar viņu ārā. Un mēs nevienu brīdi nenožēlojam. Kaut kāds būves maršruts. Nu, vai tas ir ceļš vai dzelzceļš vai tā ir elektrolīnija, kartē man ir līnija. Un tas vienkārši vai nu eju vai braucu pa to līniju un skatos, vai tur pa ceļam ir kādi diškoki, vai tur pa ceļam nav kāda aizsargājumie biotopi, kāds augu atradnes. Un tad, ja es kaut ko atrodu, es iPadā atzīmēju. Ir ērti tas, ka līdzi vienmēr ir tā karte, rādās punktiņš, kur es esmu. Rādās meža karte, es varu skatīties, kas tur pa mežiem ir blakus. 5 gadus iekārta strādā un joprojām turpina strādāt, nu, tas jau tomēr liecina par kvalitāti, es domāju.